Re! Viss ēters ir te! Saimes priekšsēdētājs Edvards Smiltēns ar vairāku deputātu delegāciju turpina vizīti Varšavā, kur ir devies, lai pārunātu gan reģionālās drošības, gan citus aktuālos savstarpējās sadarbības jautājumus. Mēs šorīt esam sazinājušies ar Edvardu Smiltēnu, lai uzrunātu vairāk par vizītes norisi un tematiem, kas pašlaik ir aktuāli Latvijas un Polijas sadarbībā. Labrīt! Labrīt! Sveicināti, labrīt! Sakiet, vakar jau kādi tad jautājumi ir pārunāti īpaši sadarbībā drošības jomā un ko tas klāt varētu papildināt Latvijas, Polijas līdšinējam sapratnes līmenim attiecībā uz šo sadarbību? Latvija un Polija cieši saista sadarbību drošības jomā. Ja mēs atceramies vēsturi, tad 1920. Gadā poļu karavīra, latviešu karavīriem kopā atbrīvoja Latgalu no sarkanās armijas, un tieši tāpat arī šobrīd vairākās 174 polijas karavīri sargā mūs atrodoties Latvijā, un arī gaisa patruļās ar F-16 iznīcinātājiem arī Polija piedalās Baltijas gaisa telpa aizsardzībā. Un, protams, ka mēs izvērsām drošības sadaļu situāciju ap un par Krievijas nežēlīgu uzbrukumu Ukrainai. Mums, man tāpat kā Polijas spikerē uz Bietēvite, ka ir nu, tā sajūta, ka šis nav uz īsu laiku tātad, tas, kas notiek Ukrainā un situācijā Krievijā, tas ir ilgāk laika stāsts un mums ir jāgatavojās ilgstoši atbalstīt Ukrainu. Mums ir jāgatavojās arī uz sakām, ko izraisa šis karš. Tas ir viens. Otra sadaļa, jā, tas par drošības sadaļu, jūs nobeigts par citām arī. Jā, par drošības sadaļu tik tālu. Otrs jautājums ir, protams, arī par infrastruktūras jautājumiem, kas ir saistīti ar Baltijas enerģētisko drošību. Šeit gan elektroenerģija, atslēgšanās no Brel tīklā, nodrošinājums ar dabasgāzi un tam līdzīgi. Kas pārnāca šajos jautājumos vai arī kādas vienošanās varbūt tuvojas? Nu, tātad viens ir drošības bloks, otrs ir infrastruktūra un enerģētika. Skaidrs, ka strauji jāvirzās pilnīgā neatkarībā no Krievijas energoresursiem. Protams, tev ir savu cenu arī, bet Polijā tātad mums ir starpsavienojums, kas saucās Baltic Pipe, kas nozīmē, ka mēs no Norvēģijas varam iegūt gāzes ar Dāniju attiecīgi Poliju. Mums ir pabeidz Gipul savienojums, tas ir gāzes savienojums starp Poliju un Lietuvu, kas mums dod arī iegūt faktiski Norvēģi gāzi pataisno no mūsu Inčkalna krātuvē. Tas pats attiecās uz infrastruktūru Rail Baltic projektā sadarbību mēs pārnājām. Un kas ir būtiski ekonomikas sadaļa šobrīd, gan Polija, gan Latvija ir augsta inflācija, un tāpat arī mēs sagaidām, ka nākamais gads var nest arī vai no stagnācija ekonomikā vai pat recesija. Poļi arī par to intensīvi runā. Tas nozīmē, meklējot jaunas sadarbības iespējas mūsu tirdzniecībā. Mūsu tirdzniecībā kopēti 2,6 miljārdi eiro tirdzniecības vērtība. Poļi ir ļoti nozīmīgs partners. Tātad mums jāmeklē veidi, kā vēl uzlabot šo visu, lai mēs spētu finansēt mūsu vajadzības. Tātad tos ar par aizsardzības pieaugošās vajadzības. Es vēlējos piebilst vienu lietu, kas ir būtiski. Pirmkārt, šī ir mana trešā vizīte pēc Igaunijas un Lietuvas. Tātad mēs arī no savas puses, arī ar delegāciju braucot ne tikai ārlietu komisijas vadītājs, Eiropas lietu komisijas vadītājs, bet arī Linda Matsona, kas pārstāv visu ekonomisko bloku, tas arī simboliski. Mēs dodam skaidru signālu Polijai, bet arī Elžbieta Viteka, viņa speciāli brauca 460 km, lai tiktos ar mums Polijas parlamentā un arī pusdienās, un brauca 460 km atpakaļ, tātad mēroja faktiski gan arī 1000 km, lai būtu klāt šajā mūsu vizītē un uzņemt mūsu Polijā, kas ir ļoti, ļoti skaidrs nu, tāds žests no Polijas puses. Nu, ko? Jo viņam tas ir beigusies faktiski.
Paldies tiešām gan simboliski, gan praktiski un, protams, attiecībā uz enerģētiku un uz drošību. Ļoti svarīgi jautājumi, kas pārunāti tiek šajās dienās vizītē, kurā arī atrodaties šodien. Paldies par sarunu tik tālu. Paldies liels. Edvards Miltenis, Saeimas priekšsēdētājs, kurš ar delegāciju kopā atrodas vizītē Varšavā un turpina spriest par Latvijas un Polijas savstarpējās sadarbības būtiskajiem.